Tā es jūku tagad, ja es domāju, ka kaut kas sīkais esmu. Es esmu vidusskolnieks. Esmu vidusskolnieks. Es esmu vidusskolnieks. Es esmu vidusskolnieks. Es esmu vidusskolnieks. Es esmu vidusskolnieks. Jūs nedrīkstat pateikt savu vārdu, savu klasi, kurā šobrīd ejat. Nedrīkst runāt par nelegālām lietām un drīkst lamāties tikai, ja ir vajadzība. Tā. Mēs varam runāt, jā? Tā, Pietiekam. Sekmīgi. Jā, sekmīgi. Bija smagi. Kāds bija lielākais pārsteigums, kad ieradāties uz pirmo vidusskolas dienu? Es nebiju. Bija. Ka pamatskolnieki reāli besī. Kāds ir interesantākais priekšmets, ar kuru jūs sastopoties vidusskolā? Bam. Fizioterapija. Paļa bam, ka vams. Es teiktu, ka kultūra. Māturība. Apagi. Vai tad ir maitrība? Kas jums pietrūks no pamatskolas? Paļa bonka, vizuālā māksla. Pietrūks vecajā klases biedri. Tas ir dīpa. Ko jūs domājat par projekta darbu? Izmestu izskastā. Gribu pakārties. Nepatils varu. Izgatu palūgu. Vēl prāvien es vēl, kas ir jādara. Kā jums ir mainījusies attieksme no skolotājiem, kad sākāt mācīties vidusskolā? Pilnīgi nekā. Tas, ka tā kā viss ir atkarīgs uz taviem pleciem, un tā kā, ja tu nepabeigsi vidusskolu, vismaz tā ir tava problēma. Man tāpat arī pamatskolā teica. Daži tā palīdzēs, daži nepalīdzēs, tā kā tu pats dar visu. Jūs uz vidusskolu atnācāt no citas skolas? Jā. Nā. Spīdols. Ā, bet pagad, bet tā ir arī. Mums ir neizšķirts starp otro un trešo dalībnieku. Ko? Tu piedaries? Ko es esmu izdarījis dzīvē jums? Nē, kaut kādi sīkie vienkārši, tāpēc bija vairāki, nevis tikai viens. Jums būs viens jautājums, uz ko jums būs laiks atbildēt un atbildēt, cik vien plaši varat. Kāda jums ir pieredze ar eksāmeniem? Ar eksāmeniem? Es baigi pirms eksāmeniem negatavojos, izņemot tās konsultācijas, tur matemātikā bija šī. Vēstura bija smagi, un es nezinu, ko pateikt, eksāmeni. Tā es jūku tagad, ja es domāju, ka kaut kas sīkais esmu. Karoči, es jums varu pastāstīt, rekur, cits plāns, es jums varu pateikt pa uzdevumiem no eksāmena, tie jums tā var? Es atzos, matemātikā bija tas stulais vilciens, kuru nevarēja aprēķināt. Vēsturē bija pa barikāžu laikiem, man liekas, un bija pa kaut kādiem vēl vieniem tur. Un Žoske, jā. Tas ir reāli viss, ko es varu pateikt. Es nezinu, par ko viņš vispār tikko runāja. Tāpēc, ka es neko tādu no eksāmeniem neatceros. Žoske, jā. Ar tev vilciens bija? Nē, nebija, tāpēc es nezinu, ko teikt. Tev nebija vilciens? Nē! Tas ir Žoske, ja nebija vilciens! Man tāda sajūta, ka viņš vienkārši nosauca visus priekšmetus, ko viņš ir mācījis. Kaut kāds barikāds, kas ir vienkārši basic. Skatu, ka viņš ir pamatskolnieks, tāpēc kā paskatieties uz valodu, kā viņš runā. Paldies tev! Izklausu, ka tev 9 gadi ir. Labi, paldies jums abiem. Tagad sāksies vēlreiz balsošana. Kurš balso par otro dalībnieku? Palīdzi tikai pacelt rokas. Kurš balso par trešo dalībnieku? Tātad pēc balsošanas rezultātiem otrais dalībnieks ir ārā. Nē, nu reāli smagi, es nedomāju, kad es izklausos vai arī uzvedos kā tāds sīkais. Ka mani šitā diskriminēs un atstās mani. Man šķiet, ka tas bija aizbalsot, tas, kas ir izbalsots. Tu redz, ka viņš tika izbalsots. Būs viens jautājums, uz ko būs jāatbild visiem dalībniekiem pēc kārtas. Un šis jautājums ir, kāda ir jūsu mīļākā skolotāja un kāpēc? Man mīļākā skolotāja ir Ieva Atvasa. Tāpēc, ka viņu spēja motivēt un ar viņu vienmēr var parunāt par dažādākajām tēmām. Mana mīļākā skolotāja ir Laura Hofmana. Tāpēc, ka viņa ļoti saprotoša skolotāja. Bija jāsaka mīļākā skolotāja, kad kaut ko māca? Jā. Natālija Guškova.
Labi, viņi man pasniedz sportu un viņi jau ļoti, ļoti ilgi māca šajā skolā visiem tā, es viņu zinu. Ar viņu ir forši. Mans mīļākais skolotājs ir, es teiktu, Miks Vilnis. Viņš tāds interesants cilvēks. Mana mīļākā skolotāja ir Kristīna Romanovska. Viņa spēja dot ļoti labas padomas un arī nesautīgi palīdz priekšmetos. Nu, man vismīļākā skolotāja, protams, kad ir Ivita Ceplīte, tā ir Latvijas skolotāja. Kad arī es neko no Latvijas tik daudz nesaprotu, ir forši komunicēt ar viņu. Viena balss, kas nozīmē, ka mums ir nevišķīts starp piesaim cilvēkiem. Mēs atkārtosim šo raundu vēlreiz, tikai jautājums būs cits. Un jautājums ir, kurš priekšmets jums šobrīd patīk visvairāk un kāpēc? Man vislabāk patīk sports, jo tu katru semestri var izvēlēties savu sporta veidu, ko tieši vēlēs darīt. Mans mīļākais priekšmets ir angļu valoda. Tu vēl, ka es ļoti labi saprotu angļu valodu un man viņa padodas. Mans mīļākais priekšmets ir vēsture un sociālās zinības, jo tur ir Miks Vilnis. Mans vismīļākais priekšmets ir valsts aizsardzības mācības, tātad VAM, jo es pirms tam gāju gadus apakaļ Jaunsardzē, un man ir labas iemaņas, lai izmantotu valsts aizsardzības mācībās. Man ļoti patīk sports, jo tur var arī izvēlēties mīļāko sportu. Ir vēl viens neišķirts starp, šoreiz starp diviem cilvēkiem, starp 4. Un 6. dalībnieku. Jums būs uzdots jautājums, un jūs atbildēsiet uz šo jautājumu, cik vien plaši jūs varat. Par kādām tēmām jūs mācāties matemātikā? Šobrīd mēs mācāmies par vektoriem. Mēs visu šo gadu esam pēdējām mācījušies par vektoriem. Ir doma, kādas tēmas būs turpmāk? Neatceros. Kaut ko viņi stāstīja no sākuma gada, tās tēmas, kas būs, bet neatceros. Vienīgā tēma, ko mēs mācījāt sadarīt, ir vektors bija vektori. Man liekas, tas bija ļoti sen jau. Viss, ko es zinu, ir vektori. Pirmkārt, man vispār nav matemātika, jo es pabeidzu eksāmenu pagājušajā gadu, bet es neizvēlējos padzināt. Nu, mēs izgājām cauri visām, bet es vairākus atceros ģeometriju. Paceļ rokas tie, kas balso par 4. dalībnieku. Paceļ rokas tie, kas balso par 6. dalībnieku. 4. dalībnieks nevar atbildēt. 4. dalībnieks ir ārā, kas balsos. Nav gudīgi. Par kuru cilvēku tu balsoji, kur numuru punkti pēc? Studenta 6. Studenta šis klausījās dīvēni. Mēs klausījās visu skolnieku. Nu, no sākuma es balsoju par 5. bet pēc tam mums par 4. Ir interesanti. Kāda priekšmeta jums bija eksāmenos? Matemātika. Tikai matemātika? Kas vēl bija? Angļu valoda. Jā, angļu valoda. Vēsture. Latviešu valoda. Ko jūs atceraties no tiem eksāmeniem? Tā kā kas priekš jums bija tik grūti? Kuri no visiem? Nezinu, kaut vai latviešu valoda. Pirmais. Tu. Ko tu atceries? Man nebija latviešu valoda vēl. Pirmkārt. Šogad tikai liekšu. Pamatskolnieks. Numurs 6. Vai tu spēlē video spēles? Dažreiz, bet nu... Kādas? Es spēlēju jebkādas spēles. Varbūt pat Minecraft dažreiz gribētu uzspēlēt, bet nu tagad tik daudz spēles nespēlē. Vai jūs šobrīd skolā jūtaties kā vieni no vecākajiem jeb lielākajiem? Nē. Ir vēl divreiz lielāki. Tāpēc augumā. Es domāju, ka nē. Nu, protams, sabiežot mēs jums nedrīkst. Nu, tā ir tāda sajūta, bet nu, lielāks par visiem loģiski, kad es nejūtos tā. Ir aizdomas, ka pirmais ir, jo
pārējie pieminēja savus šitos te mācību priekšmetus. Es jau sapratu pēc balss arī, bet nu, tagad tu pirmais domāju. Ar kur tev ir slikts attiecības? Kā gaini varbūt? Ķimijas skolotā? Viņa ir jauka. Viņu māsa ir jauka. Ah, nē. Miglānojos. Viņa nav jauka. Nē, Miglāna forša. Nē, vienkārši ar ķimijas skolotā nav labas attiecības, jo viņa vairs neļauj sēdēt aizmugurē klasē. Viņa novāk līniju un tu nevar iet tālāk. Kādas jums ir stundas pirmdienās? Angļu valodas, vēsturu un vēl latviešu valodu. Es nogalās, ja godīgi tā baigi neatceros, jo jāpadomā. Kurai dienai tu atceries stundas? Man ir 3 sekundes atmiņa. Tātad šoreiz balsošana ir izdevusies bez neizšķirtiem. Un dalībnieks numurs 6 tiek izbalsots no apļa. Kad laiks ar kāds tev izbalsoju? Varbūt tāpēc, ka es tik daudz nevinājos par sevi. Es vairāk uzdevu jautājumus, bet nu, jā. Paceļ roku tie, kas domā, ka pamatskolnieks ir izbalsots un negrib turpināt spēli. Paceļ roku tie, kas grib turpināt spēli. Uz veselību. Paldies. Pamats klāvā. Spēle ir beigusies, un jūs varat noņemt apsēdus. Un paskatīties apkār. Ja krāsa iedegas zaļa, jūs veiksmīgi izbalsojāt pamatskolnieku. Ja krāsa iedegās sarkana, pamatskolnieks vēl bija aplī. Tātad 3, 2, 1. Pamatskolnieks vēl bija aplī un jūs šo spēli zaudējāt. Kāds jums sajūtas, kurš varētu būt pamatskolnieks? Kurš varētu būt? Es nezinu. Es tiešām nezinu. Man šķiet, ka viņš. Jā. Viņš izskatās pēc pamatskolnieka. Viņam tāda seja tāda mīlīga. Tātad, pamatskolnieks pakāpjas uz priekšu pēc 3, 2, 5. Šoks ir prāts. Es zināju to, ka man bija ļoti liela nojauta to, ka mani atpazīs. Nu, tā kā balts tomēr man ir savādāk nekā vidusskolā. Es īsti nezināju, ja godīgi, par ko viņi runā, tā kā man vispār nebija nojautas. Un par kādu vilcienu viņus par... Bija vilcieni! Es neviens mans gads vienkārši nebija, tev sasos ļoti labi vilcienis. Es biju tāds uzdevums, kur nevarēja izeikt, man bija reāli smagi. Nu, es neviens nezināju par vilcienu uzdevumu, ka tev jāsat. Es tā nerakstīju. Es neatceros vilcienu uzdevumu. Es esmu šokāts par to, ka visi domāju, ka tas tāds... Un pirmajā raundā jāmet ir ārā. Jā. O, ko es tikko teicu? Viņš izgāzās ar Minecraftu, sāksim ar to. Tāpēc man bija tas jautājums. Viņš izgāzās ar vilcieni, jo es ar eksāmenā, nu, man nebija eksāmenes. Jo, tad nav eksāmenes, ko tu runā par vilcieniem tagad? Bet es redzēju to, ka tajā eksāmenā nebija vilcieni. Opa. 9. klases eksāmenā bija vilcieni. Es domāju, ka tas ir undercover. Jā, undercover. Labi, tad aplausim.